Šodien piedāvājam noklausīties Rudolfa Blaumaņa stāstu Paradīzē, Ulda Deisona lasījumā. Paliekam mājās un klausāmies! Paradīzē. Bija svētdiena. Košs zils debess, pie kura nemazākais mākonītis nebija manāms, smaidīja pār mazo iesarkani krāsoto baznīcu, kas puspaslēptā aiz vecu gobu un liepu rindas, netālu no lielceļa atradās mazā uzkalnītī. Mirdzošs pusdienas saules spožums lēkāja pa nemazākā vējņa nekustinātām koku lapām, laistījās ap baznīcas atvērtiem logiem un mēģināja veltīgi apzeltīt nosūbējušo gaili, slaikā torņa galā. Kādā no torņa apakšējām lūkām ķīvējās bars drošu zvirbuļu, tad piepeši sacēlās spārnos, iztraucēts caur tornī kāpošo zvaniķi, un ar troksni sametās vecās liepas galotnē, kur savu ķildu ar lielāku piktumu sāka turpināt. Tagad atskanēja ērģeles, svinīgā vīzē beigas dziesmas meldīju uzsākdamas. Bet dziesmu vēl dziedot, daži baznīcēni jau atstāja dievnamu, un vai nu devās uz baznīcas krogu, vai atkal nostājās koku ēnā pretim baznīcas durvīm, noskatīdamies citu baznīcēnu iznākšanā. Starp pēdējiem arī atradās vecs vīrs, kas valgo pieri noslaucījis parupjā kabatas drānā un līdz tam rokā turēto cepuri uzlicis galvā, piekusis atspiedās pret tās liepas stumbru, pa kura zariem ķīvējās zvirbuļi. Labdien, pakulu tēv! Bija jauna meita, kas no sāniem vecajam tuvodamās viņu šādi sveicināja, un tad piebilda. Vai, pakulu tēv, tas nav jauki, bez laika no baznīcas iznākt, un tad zem koka paslēpties, lai dieviņš tādas nepieklājības nepamana. Pagaidi, es viņam to citsvētdien sūdzēšu. Un smīnēdama viņa tā aprātam sniedz roku. Dāri tā, mīļo kaimiņien, ja tu sevi un visu jauno paaudzi gribi ievest nepatikšanās, Sirmgalvis atbildēja, draudzīgi kratīdams jaunavas izstiepto roku. Tād debes tēva advokātiem būs tā lieta jāizšķir, vai tas godīgi un pieklājīgi, ka jaunie izpletušies sēd baznīcas krēslos un vecie sarāvušies salīkuši stāv. Tiem līdzās. Nu pat pa visu dievvārdu laiku neācu mirklīša nedabūju sēdēt. Ilgā stāvēšana un karstums mani tā nogurdināja, kā ar labāko gribu baznīcā līdz galam nevarēju nostāvēt. Tā tad izmetos laukā. Ka te ārā arī nav kur apsēsties, tad taču te pie koka droši varu atspiesties, un tas tak arī ir kaut kas. Jā, jaunava sacīja, mūsu nabaga draudze, tā neiespēja un neiespēja še, kad beņķu uztaisīt, ko veciem atsēsties un atpūsties. Bet šoreiz man jaunie jāizstāv, tiem jau pašiem baznīcā bija jāstāv, kā ta nu varēja vecajiem pienākošo godu parādīt. Nu jā, baznīca šoreiz bija gan pilnākā nekā citām reizēm. Pakulu tēvs runāja. Viņa dievgaldnieku tā bija pārpildīta, ka es tai drūzmā neviena pazīstama ģīmja nevarēju ieraudzīt. Pat tavas Annas, kuru no cepures vienumēr lēti uzēju, šoreiz nevarēju ieraudzīt. Vai viņa jau pavisam šodien ir baznīcā? Ko? Ir, Siemgalvis atbildēja. Bet tā jau reizēm notiek. Ka sevišķi tā ģīmja, ko meklē, nevar uziet. Arī man šodien tā būs gājis. Mūsu abu kaimiņš, absents, man cieti apsolīja šodien būt baznīcā, bet kā liekas, nebūs turējis vārda. Ir turējis, jaunekle teica un nevilčus nosarka. Viņš sēdēja priekšā, trešā krēslā. Es apmelojos, teikdama, ka neviena pazīstama neesmu redzējusi, viņa piebilda. Tas labi, ka viņš nācis. Man ar viņu kaut kas jāapspriež.
darba dienās priekš teikšanām tagad jau neatliek laika, pakuls sacīja jauneklis no sarkšanu nepamanījis. Bet klau, ko tev teikšu, lai tas man vairs nav jātura galvā. Mans kalējs liek tavam tēvam sacīt, ka šam tagad atkal esot ogles, un viņš katrā brīdī jūs uz zviedru arklu varot ņemt lāpīšanā. Tad nu neaizmirsti vien ieviņu to savam tēvam pateikt. Kan jau, Ieva apsolīja un vēl ko gribēja piebilst, bet te zvana skaņas to pārtrauca no torņa lejā plūzdamas. Divgalpošana bija pabeigta. Baznīcas platās durvis atvērās, un baznīcēni bāriem sāka doties laukā. Brītiņu burzā noskatījies pakuls sacīja uz Ievu. Vai tu redzi, meit, kā mēs no baznīcas, protam, ārā nākt? Visu visādi. Mēs stumjam, spiežam, grūžam, minam, raunam, turam, spraucamies, spiežamies. Un pēdīgi, laimīgi, esam laukā. Ak, tu tēti, skat, kā tur vienai aptrūka kremeļi. To jums vajaga. Ieva pasmējās. Izskatās jau nu gan tā, kā kad kāds viņus visus ar pātagu trenktu ārā, kā kad iekšā dektu, viņa sacīja, un no pakula svārkiem noņēma sūnu kušķīti, kas tam no koka stumbra bija pielipis. Nē, viņi būs davojuši zināt, ka baznīcas kroks ar visu resno papu un saldo bairīti sācis bēgt, un tādēļ ar tādu joni steidzas laukā. Vecais jokoja. Citādi tas nav. Jā, jā, ka cilvēki baznīcā tā sprauktos iekšā, kas spraucas ārā, tad vēlnam Elle uguns vairs nebūtu jākurina. Un Elle svārtu eņģis ierūsētu, Ieva piebilda. Bet tur jau nāk pašu laiku tava Anna. Sveiks, pakultēva. Un viņa piebiedrojās savai kaimiņienei bagātā pakula vienīgai meitai. Lai gan tās likās būt vienā vecumā, tomēr lielāka nevienādība, kā starp šām abām jauneklēm, lēti nebija iedomājama. Anna, maza, košu, lai gan dusiņu tuklu ģīmi, bija ērbusēs, kā jau daždien bagātniece. Kleita no dārga gaišpuķēna kokvilnas auduma bija pēc modes taisīta. Melnmataiņo galvu pušķoja salmu cepure, un rokās bija uzmaukti melnī glazē pirkstenieki. Labā roka rotājās ar mazu zīda saulsegu, kreisajā tā turēja dziesmu grāmatu ar zeltītiem vākiem. Ap Ievas nabaga saimnieka meitas stalto augumu kļāvās vienkārša katūna kleite, nedārgs zīda lakats, zem kura zelta krāsā spīdoši mati bija manāmi, sedzetās galvu. Plikās saules apdedzinātās rokās viņa turēja vecu vienkāršu dziesmu grāmatu. Viņas ģīmis, lai gan arī no saules apdedzis, bija ļoti skaists. Piparu Ieva ir visa pagasta meitu kronis, puiši mēdz teikt. Un kam gadījās ieskatīties Ievas daļajās acīs, tas apliecināja, ka šim spriedumam taisnība. Krogam lēni todamās, Drauzenes viena otrai izstāstīja pagājušās nedēļas notikumus. Anna sūrojās par to, ka ganu Edenīca, kūtī govis slaugdama, dzerot nekāstu pienu, un iebūviešu māda ar visiem četriem bērniem nobradājuse vēl negatavās pupas. Ieva turpretim gļēvo pagasta veci sodīdama žēlojās, ka čigānietes aiznesušas trīs zeķes un pusmārciņu pašvārītu ziepju, un ka no pakulām atnestais jaunais gana suns esot ļoti nikns, un trešaļai gandrīz gribējis noraut asti, un tā projām. Kad saimes un saimniecības jautājumi līdz pamatam bija pārspriesti, Anna pēdīgi sacīja. Un nu saki man ieviņi, kā tev tie apsegi patīk, ko dārzniece muižā likuse aust? Sarkanie, baltām un melnām malām? Tie ir ļoti koši, Ieva atbildēja. Bet kā tev šitāds jautājums ienāca prātā, ko?
Tu taču tagad vasaras laikā nesāksi pūlēties ar apsegu aušanu. Un kad es to gribētu, kas tad tur būtu liels? Anna atteica. Tu zini, ka manu skaisto apsegu, ko par guldāmo bija nodomājusi, čigānietes tāpat nočiepa kā tavas trīs nelaimīgās zeķes. Guldāmo apsegu? Tad tu esi brūte? Ieva priecīgi pārsteigta iesaucās. Ā, tā ir cita lieta. To es nedomāju. Kas tad? Ir tas laimīgais? Bet vai tad man tūliņ vajag būt brūtei, kad guldāmo apsegu grib aust? Anna smējās. Vai tad biju brūte, kad nozaktu audu? Zināms, par vecu meitu palikt jau neesmu nozvērējusies, bet brūte šobrīd vēl neesmu. Tad tu domā, ka tādu apsegu kā dārzniecei varētu aust? Labi. Vai tad arī tā notiek? Draudzenes tagad bija nonākušas pie kroga, kur Anna šķīrās no Ievas, teikdama, kā pirmiņ redzējusi veco čigānieti izveicīgu vilnas krāsotāju, ar kuru tai vajadzīgi jāprunājoties. Es tev vēl kaut ko jaunu un patīkamu gribēju pastāstīt, Ieva puskaunīgi sacīja. Vēlāk, tu tak tūlīt nedosies uz māju, mēs tak pēc sākar vēl tiksimies, Anna noteica. Nu jā, tad ej vien, to tev arī vēlāk varu pastāstīt, Ieva sacīja. Anna iegāja krogā. Aiz guldāmā apsega kaut kas slēpjas, Ieva domāja draudzenē noskatīdamās. Viņa ir brūte, bet tagad tikai to vēl negrib izteikt. Ka tikai skaistais brodiņš viņas nepaņem. Nu, vai ar manu saimnieci šoreiz jau tik ātri tiki galā? Sievieša balss sievai aiz muguras jautāja, un iekams tā paģida atgriezties, viņai jau bija noskūpstīts vaiks no Līzes, viņas māsicas un uzticamās draudzenes. Labdien! Sveikamās! Bet kas tad tev par nevaļu uzgājuse, ka lāgā pat nevari apsveicināties, ko? Ieva smējās tik piepieši nomutēta un pa pusēji satraucēta. Nesāc no manis atkal izsmiet, meita runīgi atbildēja. Kāda esmu tāda palikšu? Neiešu jau ar tevi bučoties pa pusstundai. Īsi un aši, visur, un tā gribēju arī būt pirmā, kas tev pasniedz to prieka vēsti, bet laikam nāku par vēlu, laikam jau tev Anna, nu pat pate, savu noslēpumu būs izstāstījusi. Nu, vai man nebija taisnība, ko? Nebija taisnība, Ieva atkārtoja. Kas par taisnību? Kas par noslēpumu es nesaprotu? Ā, tev Anna, laikam piekodinājusi, vai nevienam nekā nestāsti par to lietu? Nu, es nezinu, kas tur tik cieti, ko slēpt. Tai lietai jau tā vai tā drīzenā gaismā. Un es patiesi nezinu, uz ko tavi vārdi zīmējas. Ieva atteica, bet nāc nomaiš, lai nedzirdi, ko mēs runājam, uz mūsu vārdiem jau sāka klausīties. Viņas pārgāja pār lielceļu un iegāja baznīcas kroga dārzā, tur apsēsdamās nekoptā apiņu lapenē. Vai tu par Annas apsegu runā? Ieva vaicāja. Apsegu? Kas par apsegu? Nu, par apsegu, ko Anna grib aust. Viņa nu pat ar mani par to runāja. Un par citu neko? Par ko tad citu? Līze skaļi iesmējās. Ha, ha, ha! Patiesi? Viņa brīnojās. Kad tu izputētu? Nē, nu gan vairs nav jaukuma. Tād var redzēt, kas tā par draudzeni. Nu tad klausies, ko jaunu. Anna ir brūte. Brūte! Tad es tak neesmu savās domās maldījusies, Ieva priecīgi iesaucās. Ar ko tad? Ar bagāto brodiņu? Nē, tas jau sakās vienmēr, no kurzemes sievu vest, kur no ar to, nē. Ar apsēnu anžu. Bet kas tev ir mās? Līzei apsēnu vārdu minot, Ieva bija tā satrūkusēs, ka tai dziesmu grāmata
tikko neizkrita iz rokas. Lūpas viņai bija kaļķu bālas, kad tā saņemdamās sacīja, ej nu ej, Līs, tas nu gan nav tiesa. Ir gan mās, kādēļ tu tam negribi ticēt? Vai tādēļ, ka apsēns arī ap tevi lakstījās? Es jau tev tūlīt sacīju, kad tu man par to stāstīji, ka nopietni viņš uz tevi nedomā, un lai tu neielēdies ar viņu. Vai nu man nav taisnība? Tas cilvēks jau tik blēdīgs, tik niķu pilns, lai Dievs pasargā. No ārpuses eņģels, no iekšpuses velns, kā esmu ar vienu teikuse un teikšu. Tas nevar būt. Ieva pārtraukdama Līzes tekošo valodas strāvu, it kā uz sevi runāja, tas nevar būt. Līs, tu maldies, tu joko. Nedz maldos, nedz jokoju, Anna ir apsēna brūte. Līza cieti atteica. Ieva nolika dziesmu grāmatu blakus uz beņķa, salika rokas klēpī un brīdi klusēja. Un kad es nu tev saku, viņa klusi runāja, ka es ar apsēnu jau trīs nedēļas slepeni esmu saderināta. Es, ka viņš man vēl aizvakar vakarā svēti zvērēja, ka manis vien mīlējot un mūžam mīlēšot, nu ko tad tu teiksi? Tik kutelīga jautājuma Līze, acīmredzot, nebija gaidījusi. To apliecināja bezgalīgais pārsteigums, kas pārklāja viņas ģīmi, un veseli minūti saistīja tās veiklo mēli. Ja tā tiesa, tad nu gan vairs nemaz nav jaukuma, viņa pēdīgi iesaucās. Nu, dien, nu man jāsaka, tu maldies. Tu joko? Es jokoju, jā. Bet es tak vēl vakar, tas zināms, notika aizdraudzības uz tevi. Noklausījos, ka apsēns Annu bučoja, kā to aiz durvīm varēja dzirdēt, un ka viņš turklāt Annai arī svēti zvērēja tās mūžam neatstāt. Un tad nāca pakulu tēvs, un viņi runāja par kāzām, ka tās šoruden jātaisot. Nu, pat redzēju mūsu tēvu sarunājoties ar apsēnu. Tēvs jaunadēļ brauks uz Rīgu. Par ko citu tad nu spriež kā par kāzu pirkumiem, jo tēvs priekš Ziemassvētkiem vairs nebrauks uz Rīgu. Vai dieviņ? Jau nopūtās un lauzīja rokas. Jā, tu esi brangi pievilta, Līze līdzietīgi teica. Bet kas gan to cilvēku dzina uz tādu izturēšanos, ko viņš gribēja, ko domāja tā izlikdamies? Ieva sūrojās. Ko domāja? Līza rūkti smējās. Ko visi šālaika puiši domā? Bet tas vēl jāizskaidro. Un tu varēji būt tik viegla un ticēt viņa vārdiem, tā cilvēka vārdiem, kas jau tik daudzām meitām solījies, un nevienas nav paņēmis. Viņa pārmestama nobeidza. Ak, Ieva runāja, Anna jau arī to darījusi. Ja sākumā zināms, es gan viņam negribēju ticēt, bet tas runāja tik pārliecīgi un izskatījās tik uzticams ar savām skaistajām acīm. Jā, tās viņš prot vārstīt, ka vailes met. Kā es domāju, kā tu būsi tā izredzētā pareizi? Līze to atkal pārtrauca. Tā jau ir mūsu nelaime. 10 meitas puises atstāj. 11 tā domā, es būšu gudrā, kas viņu pratīs saistīt. Jā, lika drusciņ pagaidīt, pratīs. Blēņas! Šos laikos, kur visa gudrība, visa prašana, visa mīlestība sastāv meitas naudas kulē. Jo smagāka tad nu šī ir, jo ciešāki tad arī meita puisi prot valdzināt pie sevis. Apsēnu! No Annas ne pats velns vairs nešķirs. Līzīt, Līzīt, tavi vārdi kā akmeņi krīt uz manas sirds, Ieva žēlojās un satvēra draudzenes roku. Uzticības pasaulē vairs nav, kad tādas acis spēj melot, ka viņa.
un tā novērsās, lai draudzene neredzētu asaru, kas sāka ritēt pār viņa svaigiem. Kā tu raudi tā, tā nelieša dēļ? Nē, nu gan vairs nemaz nav jaukuma, Līza bārās. Bet tādas jūs esat, paskolotās smalkjūtīgās mamzeles. Jūs labāk pildāt asaru krūzītes, nekā parādāt puišiem, ka nav visteicami spēlēties ar meitu sirdīm, kā maziem bērniem ar akmentiņiem. Kad manā sirds būdā viens tāds diedelnieks būtu ieklīdis, smiedamās es atvērtu viņas durftiņas, smiedamās teiktu marš, laukā! Un kad blēdis būtu laukā, tad es tam sūtītu savu mājas suni pakaļ, lai tas par mani atrieptos, nu dien tā es darītu. Raudāt? Nē, nu, gan vairs nemaz nav jaukuma. Lai gan Ievai grūti bija ap sirdi, tad tomēr viņai gribot negribot bija jāsmaida par Līzes dūšīgajiem vārdiem. Esi tik laba, viņa lūdza draudzeni, uzmeklē Annu un saki tai, ka viņas gaida. Mums norunāts vēl tikties, un gan es pati viņu uzmeklētu, bet negribu krogā iet, jo tur es varbūt sastaptos ar apsēnu, un viņa aplusa. Saprotu, bet tu tak neteikši Annai, ka dabūji no manis dzirdēt, ka viņa brūte. Vai Dievs nedot, Līza sacīja. Nebīsties, nē, bet par apsēnu gan runāšu. Manis dēļ tad dzirdēsi arī no viņas mutes, ko no manas negribēji par pilnu saņemt. Līze aizgāja. Nekustēdamās, Ieva sēdēja lapenē, kamēr Anna pienāca. Nu, te esmu, ko tu man labi teiksi? Viņa jautri jautāja, un draudzenei nosietās blakus, nemaz viņas nopietnā vaiga neievērojuse. Atļauj man vienu jautājumu. Kādēļ tu man nestāstīji, ka esi apsēnu Anģa brūte? Jau piepieši bez ievada vārdiem jautāja. Anna nosarka un nolaida galvu. Kas tev to stāstīja? Viņa jautāja. Tas vienalga. Pietiek, ka to zinu. Tu vienādīgi sakies, mana lielākā draudzene esot, kura man nekā neslēpjot, un no savas saderināšanās tu man nestāstīji ne pusplēsta vārdiņa. Jauka draudzība. Vai tu bīsties manas skaudības vai manas greizsirdības? Jau ironiski vecāja. Anna brītiņu klusēja ar salsegu zemē urbinādama mazus caurumiņus. Es tālnu šo cirtienu, viņa tad teica. Man pret tevi nevajadzēja ciest klusu. Bet kad es to darīju, tad tikai izpildīju savā brūdgana, kā man liekas, diezgan dibināto vēlēšanos. Viņš sacīja, ka šis, ko jau visa pasaule zin, līdz šim drusciņi vieglāki dzīvojis kā dašlaps puises. Kad nu izpaudīšoties vēsts, ka esot brūdgans, tad ļaudis nezināšot, ko runāt un teikt, un tas tak nepatikšot nedz viņam, nedz man. Tādēļ, lai ciešot klusu pret ik katru, ir pret labāko draudzeni, līdz kamēr mūs pirmo reizi uzsaukšot. Tad vēlnam nevajadzēšot pie mūsu saprecēšanās novalkāt to deviņu pastalu pāru, kas tam, kā paruna saka, jānoplēš, valodas apkārt nēsājot, pirms viens pāris tiek salaulāts, Anna smaidīdama piebilda. Apsēns ir ļoti raizīgs, par sava dārgā radenieka mantām, Ieva drebošu balsi atteica uz šo izskaidrojumu. Radenieka, kāda tu ērmota esi, Ieva, ko tev Anš darīs, ka tu tā par viņu runā? Ko viņš man darīs? Ieva kaislīgi iesaucās ar varu dusmu asara saturēdama. Ko viņš man darīs? Prasi labāk, ko viņš mums darīs? Tas būs pareizāk. Apsēns ir mani un tevi pievīls. Tu tagad tikpat nesaprotami runā kā Liezeres gulētāja, Anna atbildēja nepatīkama aizskarte. Kā viņš mūs pievīls? To sev izskaidro pate. Jaunā un patīkamā vēsts, par kuru pirmīt aizņēmu un ko, lai gan arī es biju zvērināta klusu ciest,
tev kā draudzenē tomēr gribēju uzticēt, ir šī. Absēns ir arī mans brūdgans. Jā, brīnies vien, jaunikle turpināja, kad Anna bija kā uz mutes sista. Tu vēl vairāk brīnosies, kad visu dabūsi dzirdēt. Un nu viņa izstāstīja visu, cik reižu tā ar apsēnu bija tikusēs, ko tas uz viņu runājis, cik svēti tai mīlestību zvērējis, cik stipri piekodinājis sadarināšanos turēt slepenu un nobeidza ar nopūtām par nedzirdēto viltu. Klusēdama, Anna draudzenē bija klausījusies, kad tā bija beigusi runāt, viņa lēnām uzcēlās no beņķa un atkāpās kādas soļas tālāk nost. Viņa svaigi bija drusku bālāki, nekā tie ar vienu mēdza būt, viņas acīs spīdēja savāds spožums, kad tā augsti un mierīgi sacīja. Ļoti labi, izdomāts, ļoti jauki, bet tikai to vien nepaģēri, lai taviem stāstiem arī ticu. Fuj, cik nekaunīgi! Tagad redzu, cik gudrs bija Anža nodoms nevienam nekā neteikt par mūsu sadarināšanos. Kad jau... Tā runā draudzene, ko tad vēl nedarītu? Sveše? Nē, nē, mīļā. Es ticu, ka viņš pret tevi būs bijis laipns, varbūt vairāk nekā laipns. Bet, ka viņš tevi uzrunājis, tev vēl aizvakar vakarā zvērējis uzticību, tas nemūžam nav tiesa. Nemūžam! Ieva stīvām acīm skatījās Annā, it kā, kad viņas vārdus nebūtu sapratusi. To gan nekad nedomāju, ka tu... Varētu būt tik viltīga, Anna turpināja. Mani stā raugot piemānīt. Vada tu domāji, ka man tik maz apķērības, ka nemanīšu, uz ko tu izeji. Tev vīlies, es saredzu tavu nodomu. Mūsu pagasta skaistākais puisis arī tavā sirdī ielīdis. Tu arī mīlē Anžu un man viņa nenovēli. Gribēdama mūsu sadarināšanos izjaukt, Tu ķeries pie ķeramiem meliem, ka tu man tikai trešo daļu no savām pasakām būtu likusi priekšā, tad, ka zin, tev būtu ticējusi. Bet viss tas stāsts par daudz neticams un raips. Redz, kāda tu nobālējusi. Ā, mana uzticamā, draudzene, no tevis pazīstu. Tu gribētu, lai tavā skaistajā leļa ģīmī vieniemīlējies. Nē, mamzelīt, arī mums neskaistajām kādreiz laime. Ar dievmās! Un viņa, kā sals stabā pārvērstai, Ievai nicīgi atgrieza muguru. An! Viņa sauca pēdīgi atmaņādamās. An! Anna jau pie dārza vārtiem nokļuvusi apstājās. Nāc vēl drusciņ šurp! Anna vilcinādamās paklausīja. Kad es tev pierādītu, ka man taisnība, vai tad tu man ticētu? Pierādījumiem jātic. Anna īsi atteica, bet šaubos, nu labi. Tad labi. Nākošā svētdienā tu vairs ne par ko nevarēs šaubīties, tikai apsoli man līdz tam laikam pret apsēnu izturēties skaličim, un viņam neatstāstīt ne puspilēsta vārdiņa no tā, kas runāts mūsu starpā. Te apsoli to? Apsolu, Anna sacīja, dīvaini aizķerta no Ievas drošajiem vārdiem. Viņa jau gandrīz nožāloja, nu pat ātrumā per draudzeni izrunātos rupjos vārdus. Paldies, ar Dievu! Ieva taisījās iet. Dzīva vesela! Anna Ievai sniedza roku un draudzeni nobučoja pieredumam. Neļaunojies, viņa teica, tu zini, ka esmu ātra. Kas tur nu ko ļaunoties? Ieva augsti atteica. Viņa aizgāja. Anna vēl iegāja krogā uzmeklēt Līzes, kopā ar to iet mājās. Tēvs vēl palika turpat, sarunādamies ar apsēnu Anžu. Ieva bija no lielceļa nogriezusies un lēnām soļoja pa pus aizaugušu celiņu uz priekšu. Viņas sirds bija drusku aprimuse. Tā tagad skaidrāk visu varēja pārdomāt. Bet jo vairāk visu pārdomāja, jo neticamāks viss tai nāca priekšā. Apsēns.
apsēns. Ai, kā viņa no šā nelieša bija pievilta, kā viņa bija likusēs no viņa mānīties. Un viņa taču bija zinājusi, ko no viņa runāja, no viņa neusticības daudz bija dzirdējusi, no Līzes bija brīdināta. Bet tāda lūk ir cilvēka sirds, pēc kā viņa tīko, ko viņa vēlas piepildāmies, tam viņa arī labprāt tic, un kad arī nezin, cik iemeslu šai ticībai runātu pretim, tavu nekaunību. Viņai visu šķīstākās mīlestības laimē padodoties, viņš tai pašā laikā bija licis apsmieklā šās viņas svētākās jūtas, ar tām tikai spēlēdamies. Un cik dabīgi viņš bija varējis izlikties, nē, kas šādu neziņas spēli ar tādu meistarību varēja spēlēt, tik ilgi spēlēt, tam nebija ne dzabziņas, ne sirds. Nebija sirds, un apsēns tak tik daudz no tās bija runājis, tik daudz tukšu vārdu par to klabinājis. Ieva nosarka pati no sevis, cik labprāt viņa šos tukšos vārdos bija klausījusies. Ievai tad parādījās Annas nicīgie vaipsti, un viņas ausīs atskanēja vārdi. Ļoti labi izdomāts, ļoti jauki, bet tikai tā vien nepaģēri, lai taviem stāstiem arī ticu. Tātad viņa arī bija melkule, skauģe, kas divu cilvēku laimi gribēja izpostīt. Nesakāms rūgtums pārņēma viņas sirdi. Tas bija par daudz. Ieva varbūt apsēnam būtu piedevusi viņā viltu, jo viņa taču to bija mīlējusi. Bet viņa dēļ tik nejauku apvainojumu atstāt neatspēkotu. Klusēt, kur apmānītās draudzenes tālākā labklājība varēja iet postā, nē, to viņa nevarēja. Nedrīkstēja. Viņa Annai bija apsolījusi viltību celt gaismā. Un viņai vajadzēja visādā ziņā turēt vārdu. Bet kāpēc tad tikai to? Ne tikai atklāšanu vien, arī sodu viņš bija pelnījis. Viņa vajadzēja vest pie atzīšanas, ka, ar Līzes vārdiem sakot, nav viss teicami spēlēties ar meitu sirdīm, kā ar maziem akmentiņiem. Jā, jā, to vajadzēja. Un Ieva apņēmās darīt pēc Līzes dūšīgajiem vārdiem. Kā to iesākt? Ar dažādām domām kaudamās tā nonāca pie mežiņa, kura malā auga kupla ābele. Ceļš te dalījās. Viens aizveda uz pipariem, Ievas tēva māju, otrs gar ābeli uz apsēnu Anža nomas vietu. Nevilšus Ieva apstājās. Cik reižu te apsēns no tās mīļi nebija atvadījies? Viņa gāja un apsēdās zem ābeles. Šī vieta, kā izredzēta mana nodoma izgudrošanai, te atskanējis daudz viltīgu vārdu. Tā rūkti smaidīdama sacīja uz sevi. Labu laiciņu viņa tur sēdēja domās nogrimuse. Visapkārt bija kluss. Nedz vēsmiņa purināja ābeles zaru, nedz putniņš, kur aizdziedājās. Tikai laiku pa laikām zari aizbrakšķējās tuvajās eglītēs, kur veiklā vāverīta lēkāja no viena koka uz otru. Lielā tālumā bija brīžam dzirdamas žēlas ganu dziesmas skaņas. Te piepeši roka uzlikās uz Ievas pleca, un patīkama vīrieša balss sacīja, ak puķī, tava noskumšan tā manu sirdi grauš. Kā čūskas dzelta Ieva uzliec stāvu, viņa runātāju spēj gribēja atgrūst, bet saturējās un visu spēku saņemdama sacīja ļoti laipni. Ā, tu tas esi mīļo, Anč. Kas cits, sirsniņ, piedod, ka tevi tā satraucēju. Domāju, ka tu manu soļu tīši nedzirdēji. Bet kas tavas domas tā bija aizņēmis, ka nedzirdēji manis pienākam? Anč jautāja. Kas cits kā tu? Jau atteica un runāja patiesību. Un manas domas atkal visu laiku kavējās pie tevis, mīļā. Pie tevis, apsēns sacīja. Arī tad, kad ar pakulu runāji par kāzām ar Annu, Ieva pie sevis domāja. Bet vai zini, kur mēs esam?
Puisis jautāja apkārt skatīdamies, un viegli nolēdās zemē meiteni sev blakus līdz novilkdams. Ieva to jautādama uzlūkoja. Paradīzē, apsēns sacīja. Paradīzē? Kā tā? Nesaprotu. Nu vai tad ne? Skaista Ieva zem? Apsēns rādīja uz augšu, kur pār viņu galvām šūpojas mazie iesarkanie meža ābolīši. Ā, pareizi, Ieva sacīja izlikdamās glaimota. Un skaistā Ādama arī netrūkst. Bet kur paradīze, tur arī čūska nav tālu, viņa piebilda. Čūska, sirsniņa, mūsu paradīzē čūskas nav, Anša apgalvoja. Agrāki bija viena, nu ir divas, Ieva domāja, bet nekā neteica. Vai man nav taisnība, Anša jautāja. Tu vēl prasi? Vai es vai tu spētu vilt, Ieva iesaucās un pati brīnojās, ka tik dabīgi varēja izlikties. Ko par čūsku runāju bija tikai vārdi, ko kādā grāmatā lasīju, un kas man nu patiešāvās prātā? Manu mīļo, mīļo Ieviņ, skaistais blēdis, meiteni gribēja skupstīt. Bet šī viņu manīgi apkampa un it kā glaimodama cieti piespieda savu galvu pie viņa krūtīm, tā kā saldam nodomam šoreiz bija jāpaliek neizpildītam. Kad mēs atkal redzēsimies, tiksimies, apsēns čukstēja un spieda Ievas roku. Otrdienas vakarā, vecā vietā pie mūsu akas. Bet ja es neaizietu, jo tēvs palicis pēdējā laikā tāds ērmots, tāds uzmanīgs, tad atnāca piekdienas vakarā uz mūsu klēti. Es to tā iegrozīšu, ka piekdien maize tiks cepta, un tad istabā gaiss ir ļoti karsts, un tēvs man un māsai atkal atļaus gulēt klētī. Tad mēs tur pa ieradumam stundiņu varēsim patērzēt. Labi, bet tur ir vārdu. Vai es to kādreiz esmu lauzuse? Vēl kādu leciņu jautri patērzējis, apsēns pēdīgi atvadījās no Ievas un aizgāja. Nicīgi viņa tam noskatījās pakaļ. Nāc tikai kūmiņi, viņa murmināja. Es tevi pēc nopelna zināšu saņemt. Mājās pārnākuse, Ieva papriekš ilgi sarunājās ar vecākiem un tad ar māsu Ilzi. Otradienas vakarā viltīgais brūdgans, saprotams, par velti nogaidīja savu zeltenīti, jo Ieva tikai tādēļ bija solījusies ar viņu tikties šinī vakarā, lai tam pa nakti velti jāstaigā. Mas sots, ko apsēns pats nebūtu, neuzlūkoja par sodu. Piekdienas vakars atnāca. Ieva un Ilze aizgāja uz klēti gulēt, viss apklusa. Te par brīdi suns sāka riet. Viņš nāk, Ilze iesaucās trīsēdama no iekšķīga nemiera, kad tik vien nu viss labi izdotos. Klusu, viss ies labi, Ieva to mierināja, pate gandrīz sava nemiera, nevarēdam savaldīt. Liecies tikai tagad žīgli gulēt, aizmiedz un atmosties atkal vajadzīgā brīdī. Riešana piepieši aizrāvās. Ārā čabēja viegli soļi, klēts durvis noklabējās un lēna balss sacīja. Labvakar! Spostos, Ilze ņordēja. Ieva uzlika Ilzē roku uz mutes un tad atbildēja. Mīkstās kūstošās skaņās, labvakar, labvakar, ā, vai tu nu reiz nāc, kāpēc tik vēlu? Ka tu zinātu, kāpēc tevis esmu ilgojusies, Anģiņ? Es nemazāk, Ilze nedzirdami piebilda. Neļaunojies, Ieva turpināja, ka tavs nāciens otrdien bija veltīgs, bet ar labāko gribu nepamanīta nevarēju atstāt mājas. Viņa uzrāva spičku un iededzināja sveci, tad nosietās gultā viesis tai blakus. Nekas, nekas par to, apsēns laipni atteica,
kad es tikai tad, kad mēs tiekamies, tik mīļi topu apsveicināts kā tagad, tad tu mani gaidīji, sirsniņ, viņš turpināja un aplika roku Ievai ap viduci. Ak, cik jaukas jūtas rada apziņa, tu topi ar ilgošanos gaidīts. Šī apziņa mani pavada kā biedrs visu manu ceļu, un man dara to vieglu un īsu, un atkal tev, vai tev nav saldi tie brīži, kur tev mierīgai atdusot, tavām gara acīm stādās priekšā tava mīļākā tēls, kā tas pa tumšu nakti, caur drūmi šalcošu mežu, pukstošu sirdi steidzas pie tevi savu dargo līgaviņu. Laikam gabals no kāda mīlestības stāsta. Ieva domāja, izdzirdama šo dzejisko valodu. Hei, cik grūti viņam to nācies iekalties galvā. Un viņa smagi nopūtās. Kā? Vai tu nepiekrīti maniem vārdiem? Vai tavu jūtu pareizi neesmu tulkojis? Anč jautāja un vilka meiteni ciešāk pie sirds klāt. Ieva vēlreiz smagi nopūtās un tad sacīja. Miļo Anč, es pavisam citādi domāju. Tevi sagaidot man cits nekas nestāv prātā kā varbūt ne, kā šurpnākot tev kāda nelaime varētu uzbrukt. Nakts nav cilvēka draugs. Kādēļ tev bez vajadzības pa nakti dauzīties kā zagļam? Kādēļ šitās lapstīties? Cik ilgi šīs lapstīšanās vēl vilksies? Ak, sirds miļu Anģiņ, es viņas ilgāk nevaru panest. Vai nevarētu mūsu sadirināšanos reiz nest atklātībā? Bet, Ieviņ, vai neesmu lūdzis tevis par to nerunāt? Atklātībā, kur šogad vēl nemaz nevaru domāt uz precēšanos, apsēns nepatīkami aizķerts atteica. Tu zini, kā iet atklāti sadirinātiem, kas nevar tūlīt precēties. Ļaudis par viņiem mēļo, ko spēju un velnam noplīst deviņi pāri pastalu, mēles apkārt nēsājot. Tā nu gan ir jā, Ieva pabeidza. Jā, gan Ieviņ. Piķis tevi drīzi raus ar visu tavu, jā, gan, Ilze ņurdēja. Bet maniem vecākiem vai tēvam tu varēji priekšā stādīties kā znots, Ieva atkal runāja. Sirsniņ, kam nu šitā runā? Kad tevi veļamāte, ko nu lai atbildu, Anč pie sevis domāja. Sirds puķīt, tu nezini, tas ir, es zinu, ne, tu zini. Tēvs vislabāk zina, Ilze nesaprotami ņordēja starpā. Ilzīt, vai tu sapņo? Anč jautāja galvu pagriezis uz gulošo meiteni. Jā, viņai ļoti maiks smieks. Bet ko es gribēju teikt? Jā, tā. Līdz neesmu uzbūvējis jaunas mājas, nevaru precēties, vecā ir par mazu un par daudz sagruvuse. Bet būvi tikai vēl nākošā gadā varu iesākt. Bet kad nu jau tagad tavam tēvam stāstu, kā tevi gribu precēt, tad viņš nevarēs norimt vienam vai otram no saviem draugiem to lietu nepastāstīs, tā kā mūsu noslēpums pēdīgi būs visu ļaužu mutēs. Es to zinu. Pastāsti savu noslēpumu ubagam. Ubaks to pastāst savai kūzai, kūza visai pasaulei. Ieva nopūtās trešo lāgu. Jā, sirsniņ, neļaunojies, ka šai ziņā tev nevaru darīt paprātam. Nāks laiks, nāks padoms. Bet tamēr mierinies ar to, ka slepena mīlestība pulku saldāka par atklātu. Kein Feuer, kein Kohl, kein nichts brennt so heiß. Hals einliche Lieb, von des man nicht weist. Vai nav tā? Padaļai jau nu gan tā ir, Ieva apliecināja, kamēr Ilze, kura arī, kā kur saka, vācu pupas izbradājuse vai mēli gribēja pārkost smieklus savaldīdama. Padaļai vien?
Nu jā, jo mūsu mīlestība jau nav gluži slepena. Ilze ir mūsu noslēpumu līdzzinātniece. Apsēns pasmējās. Ko Ilze zina no mūsu mīlestības? Tas gan tirmas skrāms, viņš sacīja. Cik es esmu noskatījies, tad viņai ļoti maigs miegs, un es galvoju, ka tā nedzirdēs, kad es tev tagad dodu saldu mužiņu. Viņš nenobeidza, jo Ieva, atsvabinādamās no viņa rokas, piepieši uzlieca stāvu un izsauca, kas tur? Liekas, ka kāds nāk šurp, un steikšus tā aizbultē klēts durvis. Sabies arī Anšs uzlēca un klausījās. Es nekā nedzirdu, viņš sacīja. Te Ilzei uznāca stiprs kās. Kas ir? Viņa jautāja un uzslēja sēdu. Mums likās, ka kāds nāktu, apsēns sacīja. Visi trīs klausījās. Tēva soļi, es tos pazīstu. Ilze vienaldzīgi sacīja un atkal atšļuka gultā. Tēva soļi! Viesis pārbijies iesaucās. Viņš tak nenāks šurp uz klēti, dieva dēļ! Ne evelna dēļ, Ilze nedzirdami pārlaboja. Ko meklēt viņš nāks gan šurp, laikam iet dzirgu aplūkot, kas šonakt stāv stallī, Ieva mierīga sacīja. Britiņu nekas nebija dzirdams. Te uzreiz smagi soļi sāka dimdināt klēts trepes. Tēvs nāk, Ilze pa miegam muldēja. Tēvs nāk, Ieva atbalsoja. Nāk taisni šurp, Anž, ko nu lai iesākam? Anž stāvēja kā dulns. Tu izbēgt vairs nevari. Ko nu lai iesākam? Ieva atkārtoja. Saņem dūšu un rādies viņam stāsti, ka mēs viens otram esam solījušies, lūdzies piedošanas, ka tas noticis viņam nezinot. Viņš gan ļoti niknosies, jo tas ļoti ienīst šitādu būdzīšanos. Bet viņu ātri var salabināt, un es tev palīdzēšu. Es ar, Ilze pēkšņi atspirguse runāja. Metīsimies viņam visi trīs pie kājām, jā, asaru vajadzīgs, varu ir raudāt. Nē, to nevar, izbālējušais Anša atbildēja. Es jūsu tēvu labāki pazīstu, viņš par daudz ātrs. Nē, lai Dievs pasarg, nē, to nemūžam nevar. Un kā palīdzības meklētams atslaida apkārt, vai nevarētu kaut kur paslēpties. Bet nec skapja, nec tīnes, nec žēlsirdīga kurvja, kur mūsu jaunais varonis varētu glābties, nebija. Klētī visa tīra un tukša kā baznīca. Kādēļ klēts tik tukša? Nelaimīgais brūdgāns tikko dzirdami jautāja. Kas te noticis? Tēvs visu lika pārnest otrā klētī, tādēļ kā grīdā daudz caurumu, kas ar mālu jāizziež, vai tu neredzi? Ieva atbildēja. Vai dieviņ, vai dieviņ, tēvs jau pie durvīm? Līdīšu zem gultas. Anšis samisis sacīja, kas zin, viņš manis tur nepamanīs. Kā pa durvīm nāk, tā tūlīt var redzēt, kas zem gultas. Ieva tikpat it kā izsamisuse atteica. Anš apskatījās vēlreiz visapkārt. Kas tas? Viņš ieskrēja vienā kaktā, kur prāva lāde stāvēja, kur viņš venojas bailēm vai aiz tauku sveces vājās gaismas, līdz šim nebija ieraudzījis. Es... Slēpšos šelādē, tas iesaucās. Viņa tak nava pilna. Tukša gan, bet Anžiņ, tu nevarēsi tās smakas izturēt, kas tajā. Viņā stāvēja mūsu lielā piecstopu petroleja kanna, kas tur padaļā iztecējusi. Nekas. Tēvs jau te ilgi nekavēsies, un to mazo brīdi gan izturēšu, Anž atbildēja. Laižat iekšā, tagad dobja balts sārā saucā, ē, meitenes, vai dzirdot? Un durvis no stipra klauvējiena nodārdēja. Apžēlojies ātri, vai tā rādies tēvam, vai tā? Manu rādies tēvam, vai slēpies? Ieva klusi, bet kaislīgi uzsauca. Anš pacela lādes vāku
un, lai gan ērmota smaka tam sitās pretim, tajā ieleca iekšā, vāks atkrita un Ieva lādi naški aizslēdza un atslēgu izvilka. Tad gāja un atbultēja durvis. Kas te notiek? Kādēļ jums vēl uguns? Tēvs jautēja bargā balsī. Kādu tijāteri jūs te taisāt? Man likās, ka te kāds svešs runāja. Tu esi pārklausījies, tēt, Ieva atbildēja. Ilze pa miegam kliedza tādā parupjā balsī kā puisietis, un es viņu modināju. Tas bija viss. Nemelo, manas ausis vēl šim brīžam dzird labi. Kas tas tāds bija? Kur jūs savu viesi esat iegrūdušas? Tēt, kad esi pie mums viesi atradis, kad tu esi atradis, ka šitā runā? Ieva pārmestama atteica, tas man viens daudzums, kur viņš ir? Kad tu zini, ka mums viesis ir, tā tu zināsi, kur viņš ir? Ieva strupi atbildēja. Meklē pats. Tēvs tad divreiz nelikās teikties. Viņš pārkratīja gultu, izskatījās pagulti, izmeklējās visos kaktos, izdauzījās ap lādi un nekā neatrādi stingri sacīja. Kur lādes atslēga? Andžam drebuļi pārgāja pa kauliem. Ko Ieva darīs, ko atbildēs? Es nezinu, tā teica, laikam pie mātes. Tā, tā, pie mātes. Nākat uz istabu gulēt. Lādē gulošam uznāca ģībons šos vārdus dzirdot. Visu nakti te smakt, briesmīgi, neizturami. Tētiņ, istabā ir ļoti karsts gaiss. Šodien tak maizi cepa, laid mums še gulēt, Ieva lūdza. Mums patiesi nebija viesa. Kad jums nebija, tad jūs viņa gaidāt. Par velti jau svece vis nedega. Nē, nākat tikai. Kad citi istabā nenoslāps, tad arī jūs paliksiet dzīvas. Nākat! Vai dieviņ, galvas sāpes man rīt tā galvu atkal plēsīs vai pušu? Ilze sūrojās. Nekas! Apēdīsi pēdīgo pusgalveni ar pērnajiem skāpiem kāpostiem, un tad būsi vesela. Bet tētiņ! Es tev gan betēšu, skutele! Tevs dusmīgi uzbrēc Ilzei. Nākat! Nu bija jāklausa. Ieva savu kurpi meklēdama noliecās pie lādes atslēgas cauruma un čukstēja. Pacieties! Tu dzirdi, ka nekā neiespējam. Rītā agri nevienam nemanot tevi izlaidīšu rītā. Dobis steniens! Atbildēja iz lādes. Kas tas bija? Tēvs jautāja. Ieva, ko tu tur dari? Es meklēju kurpi, tēt. Nu, tad žigli nekavējies. Tēvs aizslēdza klēdz durvis. Nāves domas pārņēma divkārši ieslēgto. Žēlīgais debesu tēvs. Tādā ķezā kā nu, apsēns savā mūžā vēl nebija bijis, lai gan ar daudz piedzīvojumiem varēja lielīties. Labprāt, viņš visu būtu uzskatījis par ļauna sapņa ķēmošanos, ka tikai sasodītā smaka viņu tik nešaubīgi nebūtu pārliecinājusi, ka viss patiesi notiek. Vai pats velns ticiši uzglabāts? Nelaimīgais ņordēja no kreisās uz labo un no labās uz kreiso pusi zvalstīdamies. Viņš taustīja ar rokām uz visām pusēm, visapkārt cieti dēļi, tikai apakšā peļu izgrausti caurumiņi. Viņš pielika muti pie viena no šiem caurumiņiem, cerībā caur to ielpot labāku gaisu. Viņam nebija vīlies, un viņš labu brīdi tā pavadīja. Bet ilgi jau galva no dūris nevarēja tupēt. Tam viņa atkal bija jāpaceļ un nepatīkamais gaiss jāielpo. Te viņam laimīgs iedoms iešāvās prātā. Jālūko lādi atlaust. Uzmeties uz visiem četriem, tas stutēja muguru pret lādes vāku, gribēdams to izcelt uz augšu. Vēl tas cerības. Nu lūkoja dibenu izspert. Liekas pūles.
Vēl šā tā nodarbojies, nabaks pēdīgi padevās nenovēršamajam likteņam. Nakts nav mūžīga, un labāk vienu nakti, labāk divas, pat trīs naktis šitā pavadīt, nekā no pipara tapt uzietam, jo tiklīdz tas notiek, tad man Anna zūd. Apsēns mierinājās un lūkoja snaust. Vai viņam tas izdevās, to nezinu teikt. Tik droši kā šonakt, Apsēns savā mūžā nebūs gulējis. Ilzenīca pa pagalmu iedama teica, aiz divām atslēgām, ak, joki, joki. No viņam gan nemaz nav jocīgi ap dūšu. Nav, par to es galvoju, tēvs smējās. Tas nāk no tam, ka viņa paradīzē nav nevienas čūskas, Ieva sacīja un iegāja istabā. Nakts patiesi nebija mūžīga, bet beidzās, kā visas naktis. Apsēns rītā dzirdēja, bezdelīgas sākam čirkstēt lopus, ganos izlaižam, šur tur pa pagalmu suļojam un saimnieku, puišus uz darbu rīkojam, bet kur mita, kur kavējās Ieva, kad tā nenāca viņa laist laukā. Viņš gaidīja un gaidīja, un ja nepacietība auga katru sekundu. Kā kad Ieva karstā istabā būtu palikuse slima, ko tad? Šādas un tam līdzīgas domas to sāka mākt, kad pēdīgi soļi uz klētstrepēm nodipēja un durvis atvērās. Bet tā nebija Ievas balss, kas tagad viņam ausīs sitās, bet viņas tēva. Puiši, nākat šurp, ņemat šo lādi un ieceļat vājos. Un tu, Juri, aizvedīsi viņu līdz ar zviedru arklu uz pakulu kalēju. Viņam tagad esot ogles jāliek takreiz lāde apkalt. Tagad priekš tā īsti izdevīgs laiks. Klēts tā vai tā grīdas lāpīšanas dēļ jāiztīra. Saki, ka pēcāk arī pats aiziešu izrādīt, kā apkalumu vēlos. Aiznes arī pakulu tēvam labas dienas no manis un brauc lēnām, lai lāde nenoskrambājas. Ieslēgtajam šos briesmīgos vārdus dzirdot, divreiz salts un divreiz karsts pārskrēja pa muguru. Viņa nelaimes mērs bija pilns. Uz pakulām tapt aizvestam, uz Annas viņa īstās, bagātās brūtas māju. Anģis domāja, ka prātā jukšot. Būtu laikam arī jucis kāde, viņa domas nebūtu pārtrauktas caur lādes pacelšanu, kas tagad tika nesta uz vāģiem, ne, stiepta. Lai gan reizu reizēm saimnieks uzsauca puišiem, lenītēm, lenītēm, pamazītēm, bērni, lenītēm, pamazītēm, ka nenolūst kājas. Tad tomēr tie ar lādi tā apgājās, kā kad būtu bijusi no dzels. Šā un tā, uz augšu, uz leju svārstīta un grūstīta, celta un velta, sviesta un griesta, tā pēdīgi laimīgi atradās vāģos. Dzīves pakulās nenokļūšu. Anģis domāja, kas pa lādi viļādamies, bija sadauzījies kā aptrollēts ābols. Tāvu nepaklausīgu puišu, ak, ieviņ, ieviņ. Un kā kad Ieva viņa saukšanu būtu dzirdējusi, tās valsts čukstēja pie atslēgas cauruma. Es šorīt nekā nevarēju darīt. Tēvs man nedeva klēts atslēgas, bet neizsamisies. Es tevi glābšu, tikai gaidi, cerē un uztici. Jeb vai tu gribi, lai lādi tūlīt atslēdzu? Galvoju, ka tēvs nedusmosies, bet tevi ir tagad vēl, kā dēlu slēgs savās rokās. Nē, nē, Anč švaidēja, kam tak vēl bija cerība, ka viss ņems labu galu caur Ievas gudrību un asprātību. Lai mani ved vien, tās pusotras verstes līdz pakulām gan izturēšu. Pēcāk tu arī turp aizej un saki, ka tev lādē kas aizmirsies, un tad mani izlaidīsi. Gan man tad izdosies nepamanītam no pakulām tikt projām.
Jeb labāk, nāc ap dienvidus laiku, kad visi guļ, tad tev vēl vieglāk izdosies mani izpestīt, ka tikai tēvs vien, ka nav manīs. Neniekojies, viņš lādi jau sen gribēja likt apkalt, darīšu priekš tevis, kas vien stāv manā spēkā. Jā, esi tik laba, mīļo, mīļo, Ieviņ, tu zini, cik ļoti tevi mīlēju. Zinu, zinu. Labāk vēl nekā tu domā. Jau, ko tu tur tausties ap lādi? Tēvs istabas priekšā stāvēdams jautāja. Etēte, es viņu druciņu notīrīju no putekļiem un zirnekļu tīkliem. Jā, tas labi, meit. Puisis zirgu vāģos iejūdzis aizbrauca. Pipara puiši briesmīgi palaisti, Anšs pie sevis sūrojās. Visu viņi dara atžgārni, tas ceļas no tam, ka saimnieks viņus godā par bērniem. Šitam vēršam Pipars lika lēnām braukt, lai lāde nenoskrambājoties, bet tas lec, ka vai izput. Tavu nelīdzenu ceļu liekas tīri tā, kā kad pa arumiem brauktu. Vai, lai Dievs nedod, nu pat gals klāt. Bet gals nenāk tik ātri, kā domā. Kad Juris pie pakulus mēdes apturēja vājus, apsēns lādē, paldies Dievam, vēl dvašoja. Pēc kāda brīža lāde no vājiem tika izcelta un nolikta smēdes priekšā. O, brangs cēliens, kalē sacīja. Vai tur kas iekšā palicis? Nē, puis atbildēja, nē. Tukša kā izšauta plinte, bet skaties, kas tie par ozola dēļiem. Tad aizgāja uz istabu. Labas dienas saimniekam, un še Ieva jums arī ko stellē. Juris teica uz Annu un iedeva tai vēstuli un vienu atslēgu. Izbrīnojusies, Anna sūtījumu saņēma un iegāja savā kambarī. Vēstuli atplēsuse, tā lasīja. Mīļo Ann, viņa svētdien tev apsolīju nedēļas laikā pierādīt, ka apsēnu Anš ir viltenieks. Man lēmējās to izdarīt īsākā laikā. Ņem to atslēgu, kuru tev mūsu puisis Juris iedos, un atslēdz lādi, ko tas aizvedis pie jūsu kalēja. Lai netaptu par daudz pārsteigtā, tev saku jau iepriekš, ko tu tajā atradīsi. Mīļu divkājaini, kuru arī tikpat labi var saukt par divbrūtaini. Apējies žēlīgi ar viņu, jo tas pagājušo nakti tevis dēļ daudz cietis. Sveicini viņu arī no manis un saki, ja tas nākamo nakti tikpat saldi grib pavadīt, kā izgājušo, lai tad nāk un atkal šurp. Lādes vietā tagad pārmaiņas dēļ klēti atradīsies veca zīriņu tīne, tā viņu labprāt uzņems. Ar vēlēšanos, lai tu savu brūdganu tikpat ātri varētu aizmirst, kā es savu. Palieku tavā draudzene Ieva. Bāla kā līķis Anna nolaida rokas, tad tā bija taisnība, ko tikai par apmelošanu viturējuse, kam bija bijusies ticēt. Sātans no cilvēka, viņas sakniem tās lūpas murmināja un pirksti saplosīja vēstuli. Lai es viņu tikpat ātri aizmirstu kā tu, šī vēlēšanās ieviņa bija gluži lieka, bet pagatū divbrūtaini es tev rādīšu, ka viņu ātrāki esmu aizmirsuse, nekā tu, es tev rādīšu. Varēja būt pagājušas stundas divas, mūžība priekš Anža, bez nepatīkamās smakas tagad to sāka mocīt izsalkums un garš laiks, redzēt jau nekā nevarēja, un dzirdēt arī nekā cita nedzirdēja, kā kalēja āmura varenos vienlīdzīgos sitienus un plēšus švīkstēšanu. Sāka kauties ar šādām tādām domām, prātoja par pakulu tīrumiem, ka tie ļoti labi stāvot un viņa nākamajam sievastēvam atkal atmetīšot labu grasi, svēra un vērtēja viņa pilno naudas maku. Apņēmās Annai, ka tā būšot viņa sieva,
vairs neatļaut tā greznoties kā līdz šim, tai vairs nepirkt ādas cimdu un tā tālāk. Tikai tas vien viņam neiekrita prātā, ka Ieva pret viņu varēja būt spēlējusi nodevējas lomu. Te uzreiz kliedziens no istabas puses pārtrauca viņa saldos sapņus. Vai, dieviņ, smēde deg, uguns jau šaujas pa jumtu ārā, kalēj, kalēj! Anč dzirdēja, ka kalējs āmuru nosvieda un izstiedzās ārā. Nu, puspaģībušā apsēna ausīs viss tas troksnis atskanēja, kas pie ugunsgrēka dzirdams. Meitiešu vaimanāšana, bērnu ķerkšana, ūdens liešanas plākšķēšana un ar vienu vairāk dzirdama, ar vienu tuvāki nākdama uguns liesmus prakšķēšana. Līdz neprātībai izsamisušajam ieslēgtajam salti sviedri sāka pilēt no pieres. Lāde bija tuvu pie smēdes un pievilkusēs petrolejas, cik viegli tā varēja aizdegties. Uguns šprakšķiešani tuvot tuvojās. Anžam likās, ka viena puse lāde jau meta silta, dūmu smaka bija stipri savožama. Dievs, esi man nabagam žēlīgs, puisi stenēja, ka tikai lāde vien neaizdegtos, kad tak jau kādam iešautos prātā viņu no smēdes tālāk noraut nost. Bet nevienam cilvēkam neiešaujas prātā pie uguns grēka cita mantas glābt un savām likt sadegt. Dūmi palika arvien biezāki, nabaks tikko vairs varēja atņemt telpu. Te atkal sauciens atskanēja, piparu lāde deg! Un tuliņ otrs, vai dieviņ, istabas jumtā uguns! Pārcilvēcīgiem spēkiem anš lūkoja lādes vāku atspiest vaļā. Pavelti! Bez palīdzības no ārienes tas nebija izdarāms, un no bailēm aizsmakušā balsī viņš tādēļ beidzot kliedza, Ai, ļautiņi, glābjat, glābjat piparu lādi! Bet uzreiz visapkārt bija kluss. Tikai uguns sprakšķiešana vien dzirdama. Palīgā, ļautiņi, palīgā, es sadegu! Un atkal tas lādes vāku mēģināja atlaust. Palīgā! Apsēns tagad devā ar kulakiem pa lādes vāku, ka tik skanēja vien. Nelīgo un nebungo tik stipri, Anna piepieši cieti un nežēlīgi runāja. Tevis tik pat neviens nedzird, visi ir pie istabas glābšanas, un no manis pestīšanas negaidi. Anniņ, tu, mīļā žēlīgā dārgā puķīte, rozīt zelta magonīt, palīdzi glāb! Anč kauca. Velti, dārga gan esmu, bet nežēlīga. Sauc tak Ievu palīgā, sauc manu naudas kuli, Anna atbildēja. Ak, Anniņ, ko tu gan domā? Tu tak nedomāsi, ka es par tiesu. Tas tikai bija joks ar Ievu norunāts joks. Es jau viņus ne, es jau tak tevis vien patiesi mī, mī, mī. Anžam drebot kā apša lapē balss aizrāvās. Jo labāk, tad tu tagad nevainīgs cietīsi. Lai tās domas tev pasaldina nāves brīdi, kas drīz būs klāt. Lai pasaldina, es eju. Bet pirms tev jāzina, ka caur mani ņēmi galu smēdi, es aizdedzināju. Palīgā cilvēki, glābjāt, es sādēgu, Nāvis upuris kā traks bļāva. Te lādes vāks atvērās. Netik dikti, mīļo znot, lai gan kādi no mums ir bijuši akli, tad tomēr kurls mēs neviens neesam. Pakula tēvs rāmu sacīja. Kā apstulbis ceļos tupošies anģis skatījās apkārt, vai bija apburts, vai sapņoja? Nicīgi smaidīdami un īgnitajā skatīdamies, aplādi stāvēja pakula tēvs Anna, roku rokā ar Ievu, Ilze, Līze, Pipars, Kalējs un vēl daži citi. Ne lāde dega, nec smēde, nec istava, tikai krietni skaidu un žagaru blāķis kūpēja tuvumā. Tas bija bijis viss uguns grēks. Nē, nu die, nu gan vairs nemaz nav jaukuma, kad šādas lietas var notikt. Līze, kuras mēle pirmā spruka vaļā pukojās. Elles kāsi, tak jau kusti! Un viņa tam ar slotes kātu, kas tai bija mugurās spēra pa muguru. Ar šo sitienu nāca dzīvība aiz pārsteiguma stīvi palikušajā apsēnā. Kur es esmu? Viņš atžilbdams stomījās, gandrīz nezinādams, ko runāja un uzlietas kājās. Du bist in das mein paradīzē,
wo ist nicht kein čūska, bet svei ievas! Līza mēdīja un rāva to aiz rokas no ārā no lādes. Nāc šurp, jauns kungs, lai tev viņa stādu priekšā! Bet viņa nepaguva izpildīt savu nodomu, jo apsēns spēja atsvabinājās no viņas rokas un kā neprātīgs laidās projām. Lieliski nerimstoši smiekli to pavadīja. Tas izzāļots priekš visa mūža, Pipars pēdīgi sacīja. Saki labāk, izpiparots un izpakulots, Līza pārlaboja vēl ar vienu smiedamās. Viņa vēl vajadzēja ilgāki spīdzināt. Anna runāja aizmūkošam stīvi pakaļ noskatīdamās. Pa pusē noslāpēt. Es domāju, daudz netrūka, ka pavisam nenoslāpa. Ganu puika sacīja, kas dūmus lādē bija laidis iekšā. Esam ierāmēt, ka dabūjis tik daudz soda, pakula tēvs teica. Cik daudz lielāku noziedznieku nekā apsēns pasaulē nenodzīvo bez nekāda soda. Tiesa gan, Ieva piebilda. No savas puses viņam arī vairāk nevēlu, esmu salīdzināta. Bet, nu, puiši, ceļat manu lielo peļu slazdu atkal atpakaļ vājos. Kam tad nu viņu likt apkalt, kad ir nekalts izrādījies par derīgu? Un, lai šis notikums jums ir par brīdināšanu, dažs labs jūsu starpā staigā apsēna pēdās. Ar urravām un visādiem jokiem lādi iecēla atpakaļ vājos. Viņa vajadzēja visos trīs lielajos svētkos uz baznīcas plača izstādīt pie nabagu lādes, lai puisieši viņu redz un atminas, kā neusticība to apsodīta, Līza sacīja. Jā, un tev ar slotas kāt rokā viņā būtu jāstāv, un viss no viena gala līdz otram jāizstāsta, kāds smējās. Es saku, tā visus labotu. Saimei vēl šaunā jokojot, Ieva roku rokā ar Annu aizgāja uz istabu. Draudzība, kurai bija draudējusi nīkšana, starp abām jaunieklēm no jauna bija nodibināta, un stiprāki nekā agrāk. Pēc četrām nedēļām apsēnu Anžam bija kāzas ar kādu ārpagasta saimnieka meitu, kas tikpat slavena bija vecuma, kā naudas ziņā. Viņš bija steidzies aprecēties, pirms vēlnam deviņi pāri pastalu nebija noplīsuši, vēstī par viņam notikušo ķezu apkārt nēsājot. Jo, kad tas būtu noticis, tad apsēnam beztrūcīgi otri deviņi pāri būtu jānoplēš pēc meitas meklējot, kas pie tā vēl vispār ietu. Bet paruna saka, ka karstu putru strebjot lūpas sadegot, un es bīstos, ka jaunā vīra dzīve laulībā no jauna nepierāda šo vārdu patiesību.